Re, viss ēters ir te! Arvien nerimst brīdinājumu, ka Ukraina varētu piedzīvot jaunus un spēcīgākus uzbrukumus 9. maija laikā, kad Maskavā dzīmēs uzvaras dienu. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis ir aicinājis visus Ukrainas pilsoņus ievērot gaisa trauksmes un neatslāpt. Pat tad, ja pie tām jau sākts pierasts, un Ukrainas galvaspilsētā Kijevā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš, un ar viņiem šajā mirklī esam sazinājušies arī tiešraidē. Sveicināti, Ina! Kāda atmosfēra šobrīd ir Ukrainā un kā tur tiek uztvērti prezidenta brīdinājumi tieši par šo situāciju neatslāpt un būt gataviem jebkurai situācijai, kāda varētu tikt sagaidīta īpaši nākamajās dienās? Jā, sveiki Ilze, sveiki skatītāji. Nu, dienas šeit šodien Kijevā ir tāds... Ja tad skaists, tad samtains pavasara vakars, smaržo tulpes, un ja būtu šī kara ēna, tad liktos, ka ir pavisam tāda, gan drīz vai tāda normāla dzīve, jo tiešām iedzīvotāji kaut kā arī cenšas šajos briesmīgajos apstākļos tomēr turpināt dzīvot kaut cik normāli. Bet, protams, Maidena laukums, kuras pat labi arī atrodos, kas ir tāda Ukrainas pretošanās un uzvaras un spītas sirds, noteikti būtu daudz, daudz cilvēku pilnāks šādā vakarā, ja nebūtu šī kara situācija. Bet tiešām Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis ir lūdzis un aicinājis cilvēkus neatslāpt, būt modriem. Jo ir jau iestājusies tāda pieredumu sajūta, ka ir šīs gaisa trauksmes ik dienu, ik nakti. Mēs arī tās visu laiku šeit dzirdam ik pa laikam. Un tomēr būt uzmanīgiem un gādāt par savu un savu bērnu drošību un doties patvērumā īpaši gaidot šo 9. maija dienu, kad iespējams varētu būt kādi pavērsieni daudz nepatīkamāk, varbūt nekā līdz šim, to mēs nezinām, bet katrā ziņā Ukrainas prezidents aicina savus cilvēkus uzmanīties un arī brīdinājis cilvēkus nedoties mežā tajās teritorijās, kas ir bijušas Krievijas karaspēka ielenkumā, okupācijā, vismaz uz brīdi, jo tur varētu būt mīnas, kas arī ļoti apdraud dzīvību. Būt modriem, modriem, modriem. Tāds ir Ukrainas prezidenta aicinājums visas valsts iedzīvotājiem, īpaši tajās pilsētās, kas jau izjūt tādu mazliet tā kā atslābumu no šīs milzīgās spriedzes. Jā, Ina, bet jūs šodien apmeklējāt arī daudz cietušo Kijevas priekšpilsētu Irpiņu, un tieši šodien arī tika atjaunota vilciena satiksme starp Irpiņu un Kijevu. Ko jūs tur novērojāt? Kāda tur situācija? Ja tiešām tāds arī jāteikt nevis vai vēsturisks brīdis šodien ir atsācis kursēt vilciens uz Irpiņu, kas ir aptuveni 20 km šeit no Kijevas. Un tas bija slēgts kara dēļ, tad bija sapūstīts šī dzelzceļa līnija, bet tagad tas ir atsācis darboties. Un ja mēs bijām Irpiņā un jāteic, ka tā ir kara sarētota vieta, tās ir milzīgas ciešanas, kam šie cilvēki ir gājuši cauri un tur ir... Māju krāsmats ir sapostīts, ielas ir briesmīgas ainas, bet, piemēram, šis Irpiņas tilts, arī par ko ir bijusi mūsu pašiem filma, šis tilts, kas savienoja Kijevu un Irpiņu, un ir bijis sabombardēts, lai Krievijas karaspēks to nevarēšu čērstot, ir šobrīd atjaunošanas stadijā, tur ir izveidots arī ceļš ap tiltu, lai cilvēki varētu pārvietoties. Un katrā ziņā tas, ko mēs redzējām, ir, kā cilvēki cenšas atgriezties dzīvē, un šis, kā pieminētais 9. maijs, kas arī ir brīdinājuma pilns, viņi saka, kas gan vēl briesmīgāks varētu notikt, jo mēs jau esam gājuši cauri tādām ciešanām.